Re! Viss ēters ir te! Latvijas stingri iestājas par Ukrainas neatkarību un teritoriālo nedalāmību tās startautiski atzītajās robežās un atbalsta sankciju ieviešanu pret Krieviju. Tāpēc koalīcijas partiju kopsēdes paziņoja premjers Krišjāns Kariņš. Lai arī Latvijai nav tieši militārs apdraudējums, drošības situācija visā reģionā maina arī tas, ka Baltkrievijā uz nenoteiktu laiku paliek Krievijas karaspēks. Spiediens no Krievijas prezidenta Vladimira Putina uz Ukrainu tikai turpināsies un ne tikai uz Ukrainu, bet arī uz visu Eiropas Savienību un NATO. Tādēļ svarīgi esot turpināt atbalstīt Ukrainu ne tikai militāri, bet arī īpaši finansiāli. Putins saprot un reaģē tikai uz spēku un nicina jebko, ko dēvē par vājumu. Tātad mums ir jābūt gataviem arī ilgākā termiņā būt stipriem un no tā nekādīgi nebaidīties un nesajaukt spēku ar agresiju. Premjers uzsvēra, ka mūsu valstī nekāds tieši militārs apdraudējums nav, un mēs esam daļa no NATO aizsardzības alianses. Latvijai potenciālie draudi plašāka kara gadījumā Ukrainā pēc premjera domām būtu saistīti ar bēgļu pieplūdumu un riskiem enerģētikas un kiberdrošības jomā.